Man izstāde sauc iluzionisti, un tā notiek klubā Nava Club, un skatām tā ir no 9. Līdz 31. Jūlijā. Nesen man bija izstāde Luksemburgā, kurā es guvis, esmu jaunas tādas impulsus, un tā rezultātā radīs diezgan daudz jaunas darbus, un kaut kādā ļoti dīvainā saktībā radās iespēja izstādīties klubā Nava Club. Tādēļ šeit ir apskatām arī diezgan pārsvarā jauna kolekcija. Iluzionisti faktiski ir kā tādi, kas ar kuriem man ir daudz kas rada. Jo es sajūtu iluzionistus kā cilvēkus, kuri kā buri māksliniekus, kuri skatītājiem cenšas ar saviem līdzekļiem panākt brīnumu sajūtu. Manos darbos būtībā tā tīri, ja skatās tādu virspusēji redzams melna struktūra jūglis. Bet pats es šī darba procesā, kas ir bijis dziļi intuitīvs, un tāds, tā ir bijusi mana saruna ar konkrēti, un no turienes ar kā tēlu pasauli. Un katrā no šīm triepieniem, no šīm melnā uzlicieniem es sajūšu šīs struktūras, no kurām izaug šie tēli. Lieta tāda, ka es, cik es vien sevi atceros, no lielas mazotnes es pasauli esmu vienmēr tiecies uzlūkot caur vizuāliem tēliem. Un tas it kā ir dabiska lieta cilvēkam skatīties un raudzīties pasaulē, bet varbūt man bijusi šī vēlēšanās meklēt kontaktu un sarunu ar redzēto. Tieši domāju, šeit varētu būt tēli kā pilnīgi jebkas, māja, jūra, viļņi, koki, dzīvnieki, cilvēki. Es tos visus uzlūkoju kā tēlu kopumu. Es sajūtu, ka pasauli nav mēma, viņi grib mums runāt, un tādā veidā es varbūt viņu gribu runāt, un savā veidā šī vēlēšanās kontaktēties arī ar būtnēm, kas varbūt ir nedzīves, arī akmeņi vai, pieņemsim, vai rudzu lauks, tauksim, kā to gribi, bet no tā attīstās konkrēts veids, kā tu domā, un šis kontakts attīstās arī ar šī nedzīvo pasauli, un tu it kā mēģini saskatīt šim nedzīvajai dabai seju. Es gleznoju, kā jau iepriekš minēju, šī saruna turpinās. Manā gadījumā viņa ir izvērtusies saruna. Tā ir arī saruna ar skatītāju, jo faktiski es vēlos šo veidu, pasaules uztveres veidu, un nodot arī citiem, un dalīties ar to. Un man pašam gleznojot un tieši redot šīs gleznes, ir radusies sajūta, ka šie tēli ir kā vēlējušies atrast ar mani kontaktu. Kā savu skatītājs varbūt vēlētos redzēt jebkuru. Galvenais, es gribētu, lai cilvēks nenobaidās pirmajā iespaidā, jo es absolūti saprotu, ka melnā krāsa, tā viņa ir. Viņa ir savu tā tīri tas semantiskais nesējums, kā depresīva, kā tumša, kā nomācoša. Un tā varbūt arī mana koncepcija ir, ka es to izmantoju, jo faktiski reizē tas ir kā noslēpums, bet reizē tā ir kā barjera. Un tev tā, lai līdz tam noslēpumam tu aizietu, tev šī barjera ir kā ir jāpārvar. Tas ir tāds mans uzstādījums, un es gribētu, lai skatītājs tiešām mazliet pārvarēs šo barjeru, mazliet ilgāk uzkavējies, un tad viņš būtu arī gatavs ieraudzīt.